Mūzikas skolotājs mācot instrumenta spēli pieskaras un izsaka nepiedienīgas piezīmes. Sporta skolotājs kādā tehnikumā ārpus Rīgas meitenes salīdzina pēc tā, cik kura labā fiziskā formā. Par šīm un citām epizodēm mums raksta skolnieces no visas Latvijas un meitenes tas satrauc. Lūk fragments no ēpasta par pieminēto sporta skolotāju, ko saņēmām vakar. Viņam ir dažādi divdomīgi komentāri par mūsu izskatiem. Piemēram, ja nesportosi, es tevi iekniepšu un paskatās uz krūtīm. Dažreiz šķiet, ka skatās uz vietām, kurām skolotājiem nevajadzētu skatīties. Citas skolas audzēknes jau ir sūdzējušās, taču skola par to neko nedara. Viss, kas tika izdarīts, uz mēnesi nenotika sporta stundas pie šī skolotāja. Un pēc tam skolotājs lika sliktas atzīmes ar komentāru «Es jau laikam jums ļoti nepatīku». Jā, protams, tā ir robeža pārkāpšana, to viņa noteikti. Katram bērnam jāapzinās, ka viņa ķermeni cits cilvēks bez atļaujas aiztikt nedrīkst. Tas attiecas arī uz mūzikas mācīšanu un sporta treniņiem. Būtiskākais signāls ir bērna, būtībā paša iekšējā signalizācija, to, ko mēs mācām jau maziem bērniem no 5 gadu vecuma, no dārziņa vecuma, ka ja viņš jūt, ka kādi komentāri attieksmes, vai pieskārieni, pārkāp viņa robežas, ka viņš, viņu tas mūsina, viņu tas satrauc, viņu, vai tas viņu sāpina. Tas ir tas brīdinājums signāls. Pirmā rīcība ir vārda nē pateikšana, tad aiziešana prom no vietas un cilvēka, kas darīs pāri, un visbeidzot par to jāizstāsta kādam pieaugušajam, kuram uzticas, skaidro speciāliste. Dārdedze aicina katru iestādi, kurā strādā ar bērniem, ieviest ziņošanas sistēmu par iespējamu uzmākšanos, veikt anonīmas aptaujas un tās pārunāt, kā arī skaidri zināt, ko darīt, lai jau kādi pārkāpumi vairs neatkārtotos. Mēs redzam tikai aizbēgu redzamo daļu, bet mums šis viss pārējais neredzamā daļa, kura parasti uzpeld tikai pēc gadiem, pa kuru bērni pastāsta vidē pēc 10 gadiem tikai, bieži vien, tad mums, viņi ir, mums preventīvi ir kaut kas jādara. Vienalga, vai mēs jau to problēmu esam pamanījuši savā iestādē vai nē. Bērnu uzticības kalnums, lūdzu. Ja bērns nav spējis pateikt nē vai ir bijis kauns kādam par notikušo pastāstīt, to iespējams darīt arī anonīmi. Zvanot uz bērnu uzticības tālruni 116 111 vai rakstot uz e-pastu. Vēl ir iespēja sarakstīties čatā. Bērnu aizsardzības centrā atzīst, zvaniem par seksuālu vardarbību ir tendence pieaugt. Pērn tādi bija 93 zvani uz šo tālruni. Uz katru no šiem gadījumiem tiek reaģēts iesaistīta policija. Ir, nu, tas jau ir tas, kā lai saka, ļoti smagi gadījumi, kas tiešām arī apstiprinās mums pēc tam praksē šī saņemtā informācija. Un tad mēs, protams, varam runāt arī par gadījumiem jau daudz tādiem vieglākiem, bet kurus varbūt grūtāk ir arī pierādīt, ko nereti arī jaunietis min, piemēram, nezinu, onkuls. Apčāmt viņas ķermeni. Pats svarīgākais, protams, ir neklusēt. Vita Anstratīvo Žepickis, Latvijas televīzija.